Sāk ar to, kad Latvijā strādāju par fotogrāfu, ļoti interesē tā lieta un aizrāva. Tās beigās sanāca, ka atbrauc uz Angliju, jo šeit tomēr ir tās iespējas lielākas ne tikai, teiksim, savās robežās, bet arī pasaules robežās. Un šeit mēs attaisījām tādu kā biznesiņu, veidojam, taisam krūzītes, teikreklus apdrukājam, taisam īpašas akcijas latviešiem, kā arī sadarbojamies ar pasākumu organizatoriem, kas vada šeit Anglijā pasākumi tieši precīzi, domāt latviešiem un taisam afišas, nodarbojamies principā ar reklāmu, mēģinam palīdzēt ar reklāmu, jā. Un paši nodarbojamies ar fotoservisu, dizaina servisu, web dizaina servisu, printing servisu, kur mēs taisam tieši tās krūzes teikreklus un UTT, jā. Jā, mums ir paša sistēma, tas nav nekur daudzās vietās redzēt, teiksim, pasākumās bildējam zaļā fona un mainām to bildi, mainām fonu. Tā bildi izstās pavisam savādāk, protams, jā, ar kvalitāti. Cilvēki ir apmierināti, pašlaik viss notiek. Viss iet uz priekšu, tā kā es esmu pats apmierināts ar to rezultātu, kāds beigās iznākās bildes, bet, protams, gribās attīstīties vairāk un mēs arī cenšamies izdarīt. Ja cilvēki grib atrast tevi, kā var atrast, kā var sakontaktēties? Visvieglāk ir apmeklēt mājaslapu mūsu, kas ir www.okstm.com, vai arī draugos var meklēt Nauris Ļaviņš, Okstm, tas ir kā brands vai mazāk kompānijas nosaukums. Tad jā, caur tiem principā var atrast. Mēs arī reklamējamies, tā kā vajadzētu būt, ka cilvēki var atrast internetā, nesot problēmu, jā. Tā kā, jā. Paldies! Es esmu Lauris Lauds, Anglo Baltic News vadītājs. Anglo Baltic News ir lielākais ziņu portāls Lielbritānijā latviešu valodā un mēnešraksts latviešu valodā, ko izplatām gan Lielbritānijā, gan Latvijā. Mēs piedalāmies Pīterborough latviešu kultūras dienās, kurās arī prezentējam mūsu jauno kampaņu. Mēs piedāvājam cilvēkiem abonēt laikrakstu un saņemt to savā paskatītē reizi mēnesī. Vairāk informāciju varat atrast portālā www.anglobalticnews.co.uk.